Stop it! Nākamā cīņa notiks pēc Ghetto Fight noteikumiem. Tūlīt paskaidros vēl, ko nozīmē tas, ja, jo pirmās trīs bija pēc pikslāks. Vīrieši līdz 77 kilogramiem, trīs raundi pa divām minūtēm. Un zilajā oktagona stūrī. Es? Jā. Zilajā oktagona stūrī mēs aicinām Aleksandru Andrejevu ar skaļiem aplausiem! Berserk Rīgā! Aleksandrs Andrejevs! OK. O, viņam pretī sarganajā stūrī no Sev Arč Rīgā. Gabriels Beiti! Gabriels Beiti! Ei! Pat dakteris saka dejot. Как говорится, диджей сделай так, чтоб охранники танцевали. Nu, cerams, kā divas komandas aizies mierīgi vakariņās un viss sakārtos un viss būs normāli, tā kā. Mēs esam gatavi ceturtajai cīņai, bet pirms tā mums vajag noslaucīt oktagonu. Nu ko, dāmas un kungi, kā jums šis vakars, ko? Mazlietiņ mēs palikām uz pauzes, ja, pēc kautiņa, pēc, tā teikt, attiecību risināšanas, pēc cīņas. Negribētu vairāk to redzēt, ja, jo tad vienkārši nāksies klubus diskvalificēt un nākotnē vienkārši nepiedalīties Ghetto Fightā, jo tā tam nav jābūt. Bet es gribētu, lai mēs uzgavilējam nākamās cīņas dalībniekiem un atbalstam viņus, jo viņi to dara, lai pārbaudīt pašu sevi, bet, protams, arī viņiem patīk ovācijas no jumsīm, tāpēc atbalstam cīņas laikā, ja redzam kaut ko karstu vai kaut ko, kas jums iepatīkās. Un nākamajam komandām, protams, ņemt vērā. Un šeit jau tāda nopietnāka cīņa pēc Ghetto Fight noteikumiem. Ļoti spēcīgi sitieni līdz 77 kilogramiem.
Aplausi abiem dalībniekiem. Pirmais rauns un ko nozīmē Ghetto Fight noteikumi? Ghetto Fight noteikumi nozīmē Pankrationa vai MMA standarta noteikumi, bet bez ķiverēm. Bet tad, kad abi cīkstoņi ir parterī, jeb uz zemes, nedrīkst sist pa galvu, nedrīkst sist pa seju, ja tā ir galvenā starpība. Tad, kad viņi stāv kājās, drīkst sist pa seju vai pa galvu. Tad, kad viņi ir uz zemes, to darīt nevar. Tas ir pēc Ghetto Fight noteikumi? Jā, tie ir Ghetto Fight noteikumi, tādi ir parādījušies. Pavisam nesen tas ir man vēl izgudrojums. Jā. Jā, tādā ziņā man vēl ir Einsteins. Nu, es teikšu, ka pagaidām, bet stabils neizšķirts. Aleksandrs Andrejevs pret Gabrielu Beitiņu. Slava, kā TikTok? Slava. Красиво. Kā TikTok, Slava? Normāli? Nu ko, mēs esam gatavi turpināt. Tu esi profesionāl. Paznakojumās uži? Gabrielam Beitiņam izdodas spēcīgs sitiens. Ļoti daudz enerģiju, lai arī liekas, ka guļi viens otram virsū un atgūšās, bet tā tas nav. Cik es zinu, nedrīkst sikt ar sista relkoņiem, ja šajā brīdī. Es atgādinās, ka šajā cīņā mums ir 3 raundi pa 2 minūtēm, jebkurā gadījumā. Rolling up marijuana, I'm in a brand new model.
It'll be here tomorrow. I don't got fears or problems. Only got real ones round them. Only got P's and ounces. It take a week to count it. Then I'll be back up. Name the place and we back up. Running these racks up. 100 meals a week after. Dying from laughter. When they come to handles, never had one. Smoke with a bad one. Made a meal today and they my last one. Oh, I had to get back up. I had to get back up. Nu, ko skatītē, vai esat gatavi trešajam raundam šajā cīņā? Noslēdzošajām divām minūtēm, lai mēs noskaidrotu uzvarētāju. Un mēs sākam trešo raundu. Держи на дистанции. Лоу кики тоже. Ногой, ногой, да. Ты его сбиваешь ритм с ногой. Да, вот. С ногой сбиваешь ритм, да. И пошел рукой, ногой, рукой. Да, вот. Да, да, вот так. Вот так работает. Работает. Хоп, да, смотри, чтобы не лез. Он корпус очень лезет. Давай. Давай. Давай, Саня, молодец, не разрешай ему вылезти. Давай, работай корпус, давай, давай. Санек, молодец. Минута еще, работай, держи его, давай, давай, пусть не поднимется. Держи. Давай, давай, работай. Молодец! Не разрешай вылезти! Вылезай! Саня, вылезай! Голова, Метрик, слышь! Голова, Метрик, слышь, тут надо, блядь! Голову убьется! Метрик, голову убьет по Метрику! Нельзя, блядь! Давай, Саня, да, вылезай! Саня, 15 секунд, вылезай, Саня! Вылезай, Саня! Вылезай! Саня! Izaicinoši bija, viņš nereāls čempions. Viņam ir jāplaus, lūdzu! Reāli, ja viss notiek ārpus komforta zonas,
Jūs gribat kaut ko sasniegt, malcin dara to, no kā jūs baidaties. Beidzat būs, nu, dara tas, kas jādara. Ārpus komforta zonu, paldies jums. Paldies Gabrielam. Я хочу сказать большое спасибо всем, кто здесь, кто пришел. В прошлый раз в Риге было даже меньше народу. Я хочу сказать спасибо своему сопернику Габриэлю. Это был очень тяжелый бой. Сегодня не получилось у меня, но какое выступление дал Габриэль. Фух, спасибо всем! Аплодисменты! Аплодисменты всем! Вау! Габриэль!